Re, viss ēters ir te! Šo sestdienu, tas būs 26. martā, Meža parka lielai iestrādē norisināsies atbalsta koncerts Palīdzi piecelties, kas tiks veltīts ukraiņu bēgļu bērniem un ģimenēm. Visi dalībnieki, jāteic gan pašmāju, gan arī daži ukraiņu mūziķi, koncertā piedalīsies bez atlīdzības. Savukārt biļetes pārtaps par ziedojumiem un pilnīgi visi ienākumi tiks ziedoti bērnu slimnīcas fondam, tos novirzot ukraiņu bērnu psiholoģiskajam atbalstam un arī ārstēšanai. Un šorīt pie mums ir bērnu slimnīcas fonda valdes priekšsēdētāja Liena Dambiņa. Labrīt, un arī mūziķis Satis. Labrīt. Labrīt. Labrīt! Liena, jūs esat šī projekta vēstnese arī, un mēs zinām, ka bērnu bēgļu vidū ir īpaši daudz, 90% vispār kopumā tieši sievietes un bērni, un viņiem noteikti ir ļoti, nevis vienkārši kaut kādā neizprotama, bet noteikti smaga, traumatiska šī situācija, māju pamešana, nerunāsim par šķiršanos no tētiem un no ģimenes. Kā ir ar šo atbalstu, ko var sniegt? Bērnu slimnīca un profesionāli psiholoģiski palīdzot iesaistoties. Jā, nu mēs šobrīd jau to darām. Darām, var teikt, kopš pirmās nedēļas, kad ukraiņu bērnu un ģimenes parādījās Latvijā, nonāca līdz Latvijai, ir šobrīd gan pusaudžu resursu centrā Rīgā bērni, kuri saņem atbalstu un viņu ģimenes, un ir arī reģionālās filiālēs, jo mēs zinām, ka cilvēki šīs ģimenes nepaliek tikai Rīgā, un tāpēc ļoti svarīgi ir skatīties arī uz to reģionālo aspektu, lai katrā vismaz tuvākajā vietā šiem cilvēkiem atbalsts būtu pieejams. Attiecībā uz bērnu slimnīcu, jā, arī Ukrainas bērni nav tāds izņēmums, kā varētu teikt, jā, kā varbūt bija pirmajā nedēļā. Jā, bērniem ir veselības vajadzības un ir bērni, kuriem ir bijušas jau kroniskas saslimšanas vai kādas veselības vajadzības, ar kurām viņiem ir atbraukuši uz šejieni. Un, protams, ir tie bērni, kuriem vienkārši pa ceļam līdzīgi kā mūsu bērni saaukstējas vai saķer kādu vīrusu un arī viņiem vajag ārstu palīdzību. Tāpēc, jā, mēs jau daudz ko darām šobrīd. Esam varējuši pārliecināties par to, kā strādā mūsu loģistika caur bērnu slimnīcas fondu un bērnu slimnīcu, bet esam arī gatavi droši vien līdzīgi kā daudz citu šobrīd Latvijā strādāt arī absolūti nestandartā, pieņemot, ka būs visdažādākās situācijas un mēs darīsim tādas lietas, kuras varbūt ikdienā mēs nedaram. Tā tas vienkārši šobrīd ir un viss kārtībā. Mēs vienkārši būsim tam gatavi un tā. Pēc visa tā piedzīvotā un pārdzīvotā, vai tu vari ieskicēt, cik varbūt plašs ir tas mentālo psiholoģisko traumu spektrs? Bērniem un droši vien, ka liela nozīme ir arī visiem tiem cilvēkiem latviešiem, kas šobrīd viņus uzņem, kas ir blakus, kas varbūt palīdz to pamanīt, jo pēc visa tā piedzīvotā, iespējams, ka viņi paši uzreiz nedomās, hei, varbūt mums vajadzētu vērsties kaut kur pēc palīdzības. Jā, jo ir jau arī tā praktiskā puse. Cilvēki vispirms grib nokārtot dokumentus, viņi grib saprast, kur dzīvot. Jā, viņiem ir dažādas tās praktiskās lietas, kas ir vajadzīgas, un līdz ar to patiešām tie cilvēki, kur uzņem vai tie, kur saskars ar šiem cilvēkiem, piemēram, kongresu namā, ja, vai kādā citā vietā, tie īstenībā ir tie, kuri visbiežāk arī vēršas pie mums pēc palīdzības. Un pasaka, mums ir tāda un tāda situācija, vai jūs varētu piedāvāt kādu palīdzību un sirsnīgs paldies viņiem, jo patiešām ģimenēm ir grūti norientēties, vai arī viņi var nepamanīt. Un piemēram, nezinu, bērnam ir šausmīgs bailes no pērkona, ko bērns min kā pērkonu, ja, bet mēs saprotam, ka tas nav nekāds pērkons. Un vecāks arī brīdī domā, nu labi, tur ir tāda simptomātika arī fiziska, ja, piemēram, nelabu dūšu. Bērnam varbūt pat nevēršas pēc palīdzības ar domu, ka tas pāries, un to var pamanīt tieši varbūt tie apkārtējie, ja, kuri var savukārt, kuri zina, kur var vērsties pēc palīdzības, sazināties ar mums, un tad arī šo palīdzību mēs organizēsim. Šī labdarības koncerta sakarā atī mūzika noteikti ir valoda, kas spēja runāt ar dažādām publikām, ļoti dažādām auditorijām, emocionāli arī saviļņot, teiksim godīgi arī dziedēt zināmos apstākļos, pēc noteikti, kā pats, kā mūziķis izjūt šo nezinu, pirmkārt jau šo laiku droši vien esam runājuši kopš sācies karš. Vispirms es gribu pateikt paldies liels visai valstīm sabiedrībai kopumā, kas iesaistās un dara visu iespējamo, lai palīdzētu šajā situācijā. Kā es jūtos? Es domāju, es jūtos kā 99% valsts iedzīvotāji šajā brīdī. Nekas vairāk, nekas mazāk. Ir grūtāk strādāt un vairāk domas ir pievērstas ģeopolitiskajai situācijai kopumā. Bet jā, es piekrītu par mūziku. Mūzika ir tā, kas dziedē, mūzika ir tā, kas vieno, mūzika ir tā, kas vēstī, palīdz. Un jā, manā dzīvē mūzika ir ļoti daudz no manas dzīves. Faktiski. Ar šo savas dzīves nozīmīgo daļu palīdzēt vākt līdzekļus šādam mērķim, vai tā ir arī īpaši tāda uzstāšanās piedalīšanās labdarības koncertā, kā tieši šī sajūta sestdienai gatavojoties?
Kā tā nāk? Es pats kā mūziķis iesaistos daudz un dažādās labdarības koncertos, jo man tā doma arī ir, ka ir jāpalīdz. Nu, un ja es to varu darīt, tad es to daru. Un liels paldies visiem 35 mūziķiem, kuri ir iesaistīti šajā koncertā. Liels paldies visiem organizatoriem, kas to rīko, tāpat arī visiem tehniskajiem personālam, kuri ir iesaistīti. Ja? Un es ļoti ceru, ka jūs ļaudz būsiet atsaucīgi, kur kam ir šeit. Ja? Jūs būsiet atsaucīgi un meklējiet biļetes un brauciet un palīdziet, jo naudiņi nonāks pareizajā vietā pareizajiem cilvēkiem, kuriem vajag vairāk šobrīd. Kādi mākslinieki vēl koncertā uzstāsies? Visu droši vien nenosauksiet, bet ieskicēt. Es zinu, ka man tētis būs arī Jāsim Mediņu mūzikas skolas kuri. Dažādi mākslinieki visu uzskaitīt ļoti sarežģīti un ļoti profesionāla grupa pavadīs. Tā kā lūdzu brauciet visi uz koncertu. Dažus vārdus arī varam paši nosaukt. Es saprotu, ka gan Anci Krauze ar bērniem Sejāņu ģimene, Jūras Kaukulis ar meitu, Kristīna un Mārcis Kristians Kalniņi, Anmarija Zikfrīds Muktafāvils, Karnevēl Jūtu un vēl. Nu, jā, es tik ātri nemācētu. Nē, nu tad man ir iekšā, jā. Un par biļetēm mums koncerta iniciators īstenībā ir mūsu liels ilgadējs atbalstītājs Džons Tallīs, kurš bērnu slimnīcā jau pats ir ziedojis daudz, un tā viņa arī ideja par biļetēm bija, ka tas ir ļoti simbolisks ziedojums. Katrs var ziedot, cik grib, protams, jāskaitot uz bērnu slimnīcas fondu, bet biļetes sāks no 3 eiro ar domu, lai ikviena ģimene varētu atnākt uz šo koncertu. Tas arī ir tā domāts, lai mēs kopā ar bērniem visi kopā atbalstām viens otru, atbalstām Ukrainas cilvēkus, un Ukrainas cilvēkiem savukārt uzrādot pasi ieeja būs bez maksas, tāpēc mēs ļoti ceram, ka mēs varēsim arī šī koncerta laikā būt kopā ar viņiem. Mhm. Un savukārt šo līdzekļu jau tālākais ceļš, tā loģistika, teiksim, tā teorētiskā loģistika ir izdomāta par to, jā, kādā... tas ir bērnu slimnīcas fonda, jo šobrīd apmaksātās lietas bērniem, kas ir saistītas ar to, ko valsts neapmaksā. Jo, protams, ka viņiem pienāks valsts un apmaksāt veselības aprūpe, kas ir lieliski. Ja? Mēs zinām, ka ir visādas situācijas arī Latvijas bērniem šeit uz vietas, kur šo līdzekļu nepietiek. Turklāt, es jau minēju šīs sociālās vajadzības, kas Latvijas bērniem varbūt nav tik daudz bijušas, līdz šim mēs neesam palīdzējuši, piemēram, ar transportu, ja? Piemēram, ar izmitināšanu, ar drēbēm, ar viskaut kādām lietām, kas nav mūsu ikdienas bērnu slimnīcas fonda darbs, bet kas ir vajadzīgs šiem cilvēkiem. Mhm. Skaidrs, ka arī Latvijas bērni skatās ziņas, un es zinu, man puika pirmajā dienā pēc panorāmas teica, mamma, man tik žēl to Ukrainu, ja tu ļautu, es nokrāsot sev visu seju zili dzeltenu. Bet es saprotu, ka šis ir arī viens no tiem pasākumiem, kur tiešām bērni varēs iesaistīties, un tieši ar mākslinieckajām dotībām paust savu atbalstu, jā, vai ne? Tas arī ir pētījumos pierādīts, ka palīdzot otram, tu palīdz arī sev tikt galā ar situācijām. Un bērniem tas, man liekas, arī ļoti svarīgi. It kā jau nav tāda lieta, ko viņi varētu darīt, bet ir lietas, ko var darīt. Un zīmēšana un šāda veida atbalsta paušana ir iespējama ikvienam bērnam. Tā kā jā, mēs ļoti aicināsim arī bērnus iesaistīties un ģimenes, lai visi kopā palīdzot citiem palīdzētu arī paši sev. Un šobrīd mēs savukārt varētu atlūgt iesaistīties, jo ģitāra ir līdzi, un es saprotu, ka šodien mūs sagaida kāds svaigs atskaņojums. Tā ir? Jā, nu faktiski tās pirmā atskaņojums ar šo dziesmu sarakstīju. Šī dziesma ir par mīlestību, un es gribētu, lai mīlestība ir tā, kas uzvar arī kopumā dzīvē. Visu. Vai ne? Par vienu dienu uz priekšu iet, un vienu reizi vairāk smiet. Es zinu, ka tu man uzticies. Par laimi esam laimīgi mēs, un mūsu laimei netraucē. Es zinu, ka tu man atdodies. Gadies, bet es gribu nesteigties. Es mīlu tevi, kaut pasaule izbeigsies. Gadies, bet es gribu nesteigties, nesteigties. Es mīlu tevi, kaut pasaulē izveiksies.
par vienu reizi vairāk ir dots, un notiek tas, kas nosapņots. Es zinu, ka tu man uzticies. Par laimi esam laimīgi mēs, un mūsu laimei netraucēs. Es zinu, ka tu man atdodies. Gadies, bet es gribu nesteigties. Es mīlu tevi, kaut pasaulē izbeigsies. Gadies, bet es gribu nesteigties. Nesteigties, es mīlu tevi. Kaut pasaulē izbeigsies. Gadies, bet es gribu nesteigties. Es mīlu tevi, kaut pasaulē izbeigsies. Izbeigsies. Gadies, bet es gribu nesteigties. Nesteigties, es mīlu tevi, kaut pasaulē izbeigsies. Par vienu dienu uz priekšu iet, un vienu reizi vairāk smiet. Es zinu, ka tu man uzticies. Liels paldies, lai tiešām, kā tu sacīji, lai mīlestība uzvar visu. Ata Zviedris, Liena Dambiņa no Bērnu slimnīcas fonda. Es ļoti ceru tiešām, ka šis koncerts pulsēs ļoti daudz. Tiekamies sestdien. Paldies jums, ka atnācāt šajā arī.